Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji! Nedēļas nogalē ļoti daudz pasākumu un viens no tiem arī karsēju čempionāts Jūrmalā. Bet kas tad īsti ir karsēju sports un kāda tam nozīme ir Latvijā? Par to mums vairāk pastāstīs šie jaunieši Katrīna, Adalīna un Arturs. Labrīt! Labrīt! Kas tad īsti ir šis karsēju sports? Vispār karsēju sportam ir divi veidi. Ir tas, ko mēs esam pieraduši redzēt, kas ir visbiežāk meitenes ar pušiem, kas atbalsta spēlēs komandas. Un tad ir tā otra puse. No šī sporta veida, kas esam mēs, kur mēs izpildām visādus akrobātiskus trikus, cēlienus, salto, vēl visu kaut ko, un to visu daram ar smaidu. Tas ir mūsu darbs. Cik populārs patreiz ir šis sports Latvijā? Pagaidām vēl ne tik, cik mums gribētos, bet mēs ļoti ar to cīnamies. Sāk parādīties komandas, kas arī interesējās tieši par celšanu. Un tāda tieši mūsu komanda, mēs dodamies visādām sacensībām, mēģinām to popularizēt. Piemēram, pagājušajā gadā bijām Eiropas čempionātā, kur izcīnījām zeltu. Un šogad pirmo reizi aizbraucām arī uz pasaules čempionātu. Mēs tuvojamies tam ideālam, kā ir kā Amerikā, vai tas īsti nav tas ideāls? Uz ko jūs ejat? Mēs ejam uz sporta baudīšanu vairāk, bet mēs esam diezgan ļoti tuvu pie tā, ko dara Amerikā, ko dara Ķīnā, Japānā un vēl visās tajās trakajās valstīs, ko ir pierasts redzēt. Respektīvi, vienkārši mums vēl nav tāda infrastruktūra šim sportveidam Latvijā, lai mēs sāktu no bērnu kājas, bet to, ko mēs darām Latvijas izlasē, ir ļoti, ļoti tuvu pie tā, ko mēs redzam filmās un seriālos. Un, Adalīna, par pašu pasākumu, par brīvdienās gaidāmo, kāda ir šīta pasākuma programma? Pasākuma ideja principā ir tāda, ka pie mums atbrauc dažādi sportisti no vairākām valstīm. Tā ir tāda kā sadraudzēšanās, sapazīšanās savā starpā, kas noslēdz arī ar sacensībām, uz kurām var cilvēki arī braukt vakarpusē uz Jūrmalu un braukt skatīties, kas tas ir, kā tas notiek. Mēs rādīsim trakus trikus, parādīsim, kas ir šis sporta veids un centīsimies piesaistīt jaunus cilvēkus, pamēģināt šo. Kādas valstis tad sastādīs konkurenci Latvijai? Šogad pie mums brauc ciemos no Igaunijas, no Rumānijas, no Zviedrijas, no Igaunijas, es jau teicu, jā, no Vācijas, no dažādām Eiropas valstīm. Un cerams, ka nākamgad būs vēl vairāk. Jā, lai izdodās, jo šī jau ir tāda kārtīga tradīcija, manuprāt, kuro gadu pēc kārtas šis viss norisinās? Šis notiek īstenībā pirmo gadu. bet līdzīgi pasākumi, manuprāt, ir bijuši. Jā, tas ir vairāk. Citās valstīs mēs paši arī bijām šogad Vācijā līdzīgā pasākumā. Tā kā šajā sporta veidā šāda koncepta pasākums ir diezgan populārs. Un jūs jau sākumā nedaudz kaut ko parādījāt, bet triki ir ļoti daudz, tie izskatās viegli, bet patiesībā, manuprāt, ir diezgan bīstami. Artūr, kā ir? Ir baili? Noteikti ir baili, jo īpaši akrobātikas daļa, tur, kur jātaisa salto un vēl visādi pasākumi, bet patiesībā mums kā džekiem, kuriem tā kā spēcīgiem jābūt, un tā, mums vairāk ir baili pa meitenēm, tāpēc, ka mums viņas ir jāceļ, un mums viņas ir beigās arī jānoķer. Tas ir galvenais uzdevums, kas mums ir jāizdara, jānoķer un jānoliek skaisti atpakaļ uz zemes, ja? Lai viņas nenonāk tur ar galvu uz leju vai vēl kaut kā. Tā kā ir diezgan traumatiski un ir jābūt, tā kā jāzina, kādi riski ir un tā kā jāsaprot šī tā visa lieta, kad nāk. Tā kā principā var pamēģināt jebkurš arī, bet tad mūsu pavadībā. Nu labi, tad kaut ko pamēģinām? Pamēģinām. Jā. 5, 6, 7, 8.
Nu, super, esat pamājuši Rīgai. Nu, man skatoties arī, nu, interesanti. Interesanti. Es domāju, ka mēs noteikti varam pamēģināt tevi uzcelt. Nu, kā pamēģinam. Jaunā lidotāja, topošā. Tā. Mēs to mikrofonu no sākuma kādam iedosim paturēt višķīt. Droši parikot, zinu. Tur tā es taisnu. Tā ir viena man. Viena man. Man ir te. O, ceļam līdz vidu. Ej!